Jau divus gadus pēc kārtas atlētikas klubos notiek akcija, kuras galvenais mērķis ir piesaistīt gados vecākus cilvēkus. Un šodien mums ir brīnišķīga iespēja pavadīt laiku ar šīs akcijas rekordsmenu, ar Aleksandru Balsu, kurš noteikti ir iedvesmēs piemērs visiem. Neskatoties uz to, ka šogad Aleksandram būs 89 gadi, viņš turpina aktīvi nodarboties ar sportu un baudīt dzīvi. Mani sauc Aleksandrs Balss, mans vecums 15. augustā šī gadā būs 89 gadi. Mana sporta vēsture sākās 1936. Gadā, kad Berlīnē notika olimpiskās spēles. Es pirku katru dienu avīzi, sporta pasauli bija tāda avīze, sekoju līdz un pēc tam ļoti aizrāvos ar lekšanām un šķērtmešanu patika. Un tad no tā laika faktiski man sākās mana sporta tādas jaunībā gaitas. Tātad sākot mācības Rīgā vidusskolā, Rīgā bija sporta manēža vienīgā Latvijā. Mums tur notika reiz nedēļā sporta stundas. Un tur es piedalījos sacensībās. Labākie rezultāti man bija tolaik tālēkšanā. Rīgas tenīs jaunatnes sacensībās es biju pirmajā trīniekā. Nu, tas bija tā. Tad sākas karš un beidzās visi sporti. Pēc kara, 47, tas ir 1947. Gadā, Es atgriezos no armijas, es biju padomu armijā, un sāku strādāt Jelgavas spēkstacijā. Tur bija jau fizkultūras kolektīvs, un es arī iesaistījos tādī fizkultūras kolektīvā. Mazāk pats startēju, vairāk tiesāju sacensības. Nu, startēju galtenisā, es esmu bijis Jelgavas čempions galtenisā. Es skrēju maijas stafeti, jo vienmēr Jelgavā bija pirmajā maijā stafeti. Es no darba vietas dienvidu elektriskie tīkli bija tāds kolektīvs, skrēju arī stafeti vairākas reizes. Bet tad pārgāju uz tiesāšanu. Sportbiedrība Daugava man aicināja aizbraukt uz treneru kursiem Rīgā, viegatlētikā. 10 dienas bija treneru kursi, kad atgriezos šeit, man piedāvāja, lai es pastrādāju jaunajiem puišiem, izmantojot tās zināšanas, ko es tur iekūju. Es biju vairāk ārtreneru kursos, un 1954. Gadā Jelgavā pie pedagoģiskās skolas nodibināja, izveidoja klasi tiem vidusskolu beigušiem ar mērķi sagatavot fiziskās audzināšanas skolotājs. Es šo klasi beidzu, iegūtu tiesību strādāt kā fiziskās audzināšanas skolotājs pamatskolā. Tanī pašā gadā nodibinājās, tas ir 54. Gadā, nodibinājās Jelgavas bērnu sporta skola. Toreiz jau to speciālistu nebija daudz, man piedāvāja strādāt par treneri. Un tā es sāku strādāt par treneri no 1954. Gada līdz 1983. Gadam. Vairāk kā 3 gadus. Esmu sagatavojis vairāk sporta meistars, Latvijas čempions viegatlētikā, jaunatnes čempions, visavienības skolēns, spartakiādes uzvarētājs, dalībnieks galvenokārt, mazāk uzvarētājs. Nu un pēc 1983. Gada, pat cik es arī esmu bijis sporta tiesnes viegatlētikā, Un ar tiesāšanu es esmu izbraucis visu padomu savienību toreizējo. Man piedāvāja darbu Rīgā Nacionālajā sporta skolā par instruktoru. Mūsu galvenais uzdevums Nacionālajā sporta skolā bija strādāt ar izlases kandidātiem. Mēs braucām uz nometnēm dienvidos uz Grūziju, Armēniju, kā nu kur gadu. Un es braucu līdz mazāk kā treneris, bet vairāk kā organizators. 90. Gados sākās pārmaiņu laiks mūsu valstī, un Rīgā ieradās no Minhenes grupa vācu sportisti, kuri ierosināja noorganizēt Rīgas sportu to startautisko maratonu. Nu, viņi bija atbraukuši uz Rīgu, vienošanās bija Rīgas
izpildu komiteju, toreiz bija izpildu komiteju un Rīgatlētīgas federāciju, kad mēs organizēsim vienreiz gadā startautisko Rīgas vana maratonu. Mums palīdzēs tā Vācu un Minhenes grupa. Nu un vajadzēja, kas organizēja. Un es tā iedomāju, es vajadzētu kaut ko jaunu un es pieteicu ar organizatoru. Un tā es nostrādāju par Rīgas startautiskā maratona direktoru 10 gadus, kad 1998. Gadā man piedāvāja Skolas sporta federācija vadīt un organizēt pasaules skolēnu čempionātu krosā, kas bija paredzēts Jūrmalā. Un tā es tur nostādāju pusotru gadu par izpildu direktoru, izvedu šo maratonu manā vadībā, un tā es atnācu atpakaļ uz Jelgavu, pat cik es biju jelgavnieks. Un šeit, kā bija jau pensionārs, zinām, naudiņu bija, un man sporta pārvalde pilsētas, kā tagad saucās sporta servisa centrs, piedāvāja sagatavot bukletu par Jelgavas sportu. Un tā trīs gadus es gatavoju šos bukletus, un pēc tam 2003. Gadā man bija mana audzekņa salidojums Jelgavā, un šai salidojuma laikā vai audzekņa ierosināja, lai es sagatavoju grāmatu par Rīgatlietīgas vēsturi Jelgavā. Un grāmata iznāca 2004. Gadā, tad pie manis pienāca peldēšanas skolas direktore un piedāvoja sagatavot grāmatu par peldēšanas sportu Jelgavā. Jo sporta skolai bija 40 gadu jubileju, un viņi gribēja uz to jubileju šo grāmatu, lai iznāktu. Tā es gatavoju grāmatu par peldēšanas sportu. Pēc tam, kad bija jubilejas vakars, bija manis pienācis smaiļošanas kanoju airēšanas treneri un piedāvāja grāmatu par smaiļošanu kanoju airēšanu, jo 2007. Gadā 50 gadi bija kopš Jelgavā smaiļošana kā sporta veids. Nu, tad sākās krīze. Vēl man piedāvāja sagatavot grāmatu par basketbolu. Gadu laikā es uztaisīju par basketbolu Jelgavā. Tad sākās krīze un sporta servisa vadītājs teica, tagad mazliet jāpaliek, jādara atstāt pauzi, kā saka. Nu, es ierosināju, ka vajadzētu grāmatu par ziemassportu veidiem. Nu, divu gadu laikā šī grāmata tapa, šī gada februārī bija prezentācija grāmatas. Pēc tāpat cik jau vecums nāca, vai es tiesāt netiesāju sacensības, arī aizgāju prom no Rīgas. Nu, un sāku pats nodarboties ar. Es režīms pašlaik ir tāds. No rīta, ceļoties augšā, es apmēram 15-20 minūtes vingroju, lai atmostos kārtīgi, lai organisms sāktu justies tā, kā vajag, lai var dienas gaitas kārtīgi novadīt. Pēc tam, nu jau vairāk, es eju peldēšanu 2-3 reizes nedēļā, bet tagad aš, nu jau gadu ir man dienas režīms apmēram šāds. Pagājušajā gadu maijā es atnācu šeit paskatīties, kas te notiekās, un sāku izvest nodarbības. Un dienas režīms tad veidojā šādi, kad vienu nedēļu es divreiz eju uz basēnu un trīs reizes nāku šeit uz fitness zāli. Un otru nedēļu es trīs reizes eju uz basēnu un divreiz šeit nāku. Nu, tas aiziet apmēram, pat cik es dzīvoju tādā vietā, lai no mājām atnāktu uz fitness zāli, aiziet man 40 minūtes, es eju ar kājām. Tas atkal ir zinām aktivitāte kā ķermenim. Līdz ar to nav jānodarbojas ar skriešanu, jo agrāk arī, tieksim, es diezgan bieži no rītiem skraidīju. Man stadions ir ļoti tūlu no mājas, skolas stadions. Un es katru rītu gāju ārā, vingroju un skrēju. Zinām, 2-3 km mierīgā tempā, kā saka. Nu un tagad tā vietā es eju ar kājām šeit nāk vai uz basēnu. Un līdz apmēram 11-12 es esmu ar fiziskām aktivitātēm. Pēc tam mana diena ir, kā saka, vanu lācu materiālu, saka, nākošam sporta veidam. Pašlaik ir ideja, ka varbūt
būs jauna grāmata, tā ir gan ideja vēl par skolu sportu Jelgavā. Un es jau pamazām vācu, eju pie veciem skolotājiem, vācu materiālus, nu un tādi iet man diena. Es domāju, ka sports ir visiem vecumiem, ne tikai jauniem, bet sports kā veselības līdzeklis noteikti vajadzīgs ir vidēja vecuma cilvēkiem un arī mana vecuma cilvēkiem. Jo visas slimības, visas kaites, visas staigāšanas ar kruķiem un spieķiem rodas tāpēc, ka cilvēki nenodarbojas ar sportu. Ja viņi katru dienu kaut vai pusstundu veltītu fiziskām aktivitātēm, tad viss šīs kaites nebūtu. Viena nelaime jau ir tā, ka nav radīta jaunībā mīlestību sportu. Es domāju, mazliet vaina arī skolās, jo diezgan maza vērība mūsu skolās pievērš fiziskām aktivitātēm. Tā ir viena no tām kļūdām. Un ja cilvēks nav pieredzis pie sevi izkustināt jaunībā, tad grūti arī izkustināt vecumā. Un es domāju, te var palīdzēt arī ģimenes ārsti, iesakot nākt veciem cilvēkiem uz fitness zālēm vai pašiem nodarboties. Literatūra ir diezgan liela, daudz ir žurnāli mums, kurās ir vingrinājumi. Cilvēks var atrast sev visu, vai varētu sevi uzturēt formā, kā saka. Beidz meklēt sev attaisnojumu, sadzīvot pilnu dzīvi!